Latviešu valodas apgūšana jautājums, kas raisa dažādas emocijas un diskusijas citautieši, tīpaši krievalodīgo vidū. Domājot par krievalodīgo īpatsvaru, daudziem nāk prātā Daugavpils, kur lielākā daļa novada iedzīvotāji ir krievi, baltkrievi, ukraiņi. Taču Daugavpils novada iedzīvotāji divus gadus veiksmīgi apgūst latviešu valodu, gan atzīstot, ka šāda iespēja ir krietni par maz. Par to vairāk interesējās Latgales reģionālā televīzija. No 2014. Gada Daugavpils novadā tika uzsāks projekts dot iespēju apgūt un pilnveidot latviešu valodas zināšanas tieši Daugavpils novada iedzīvotājiem, jo viņu pieeja dažāda veida izglītības pasākumiem ir ierobežota. Projekts tuvojas noslēguma un pie apaļā galda dalībnieki dalījās ar savu pieredzi, valodas apgūšanas un integrācijas problēmām. Citautiešiem ir tā problēma, ka viņi baidās runāt latviski. Baidās vienkārši no tādēļ, ka viņi baidās pielaist kaut kādas kļūdas. Mēs visu šo laiku mēģinājām cilvēkiem nevis iedot tikai, teiksim, teorētiskās valodas zināšanas, bet parādīt arī to Latvijas kultūru. Divu gadu laikā projekta dalībnieki guva lielāku izpratni par latvisko kultūrvidi, latviešu valodas nozīmi socializācijas procesos, kā arī tagad spēs labāk lietot informatīvo telpu latviešu valodā un būt atvērtāki darba tirgu. Savukārt, kā lielāko problēmu valsts valodas apguves un integrācijas laikā dalībnieki atzīst pašas izglītības un politikas sistēmā. Man šķiet, ka tas, kā bija arī minēts, kad patriotisma sajūtas nav. Kā vēl viena būtiska problēma, kursa dalībnieki uzsver situāciju valstī un valsts iestādēs. Krievalodīgajiem netiek dots pietiekami liels stimuls valodas apgūšanai un pārāk maza uzmanība tiek pievērsta patriotismam un tā izpratnē. Projekta rezultātā 95,5% no mērķa grupas būs paaugstinājuši latviešu valodas zināšanas par vienu pakāpi. 8,3% mērķa grupas dalībnieku būs sekmīgi nokārtojuši valsts valodas prasmes pārbaudi. Karina Nikitina, Evika Mužniec, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.